Svētdien, iespējams, viņi būs citādi. Vai vismaz jutīsies tā? Kas to zina? Ja būs īstenojuši ambiciozāko projektu savas grupas pastāvēšanas vēsturē, bet pagaidām viņi vēl gatavojas šim notikumam. Grupa The Sound Poets nesen ir klajā laidus trešo studijas albumu. 20. oktobrī aicinos tam veltīt lielu koncertu arēnā Rīga. Un tieši par šo notikumu grupas dzīvē mēs arī izvaicāsim pašas mūziķas. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kādas sajūtas? Liels notikums. Ambiciozs! Nē, rīta tāds patīkamās sajūtas ir sākšies nedēļa. Kas mums noslēgsies ar ļoti ilgu gaidītu un gatavotu pasākumu. Ir patīkams satraukums. Ir forši, ka patīkams satraukums, jo daudz darba ir izdarīts, un tas suns faktiski pārkāds palikus astītē. Asti gara vēl? Cik tu šīs nedēļas gaitā plānu? Vai pa gabaliņiem būs jāsacērt, lai varētu normālāk pārkāpt? Tas franču buldogs ar mazu tādu. Strupulīts, jā? Strupulīts. Bet tu saki jau, ka liela pārdzīvojuma, nu varbūt liela piedzīvojuma, arī cilvēks mēdz mainīt. Nu tā, ka tad psiholoģiskais stress, un pēc tam viņš kļūst citāds. Un tad atgriežoties pie tā mūsu apspēlētā ievadā jautājuma no jūs, kā gatavojaties, būs citi soundpoints 21. oktobrī, kad būs pārdzīvojuši šo lielo projektu? Nu, es domāju, mēs noskaidrosim, cik citi mēs būsim, bet noteikti, ka es domāju, ka būs interesanti skatīties, ko mēs darīsim tālāk, un pagaidām esam tikai mazliet pieskāršies nākotnē, bet negribas tā teikt skriet notikumiem pa priekšu, un šis ir tas, kas šobrīd mūs nodarbina. Tas, kas mūs nodarbina, un es domāju, tad jau redzēs, cik laimīgāk mēs būsim. Nebojājot to pārsteigumu visiem koncertu apmeklētājiem, bet tomēr varbūt mazlietiņi intrigai varat arī komentēt. Mazliet sabojājot tomēr. mazliet sabojājot. Mazliet garšai iedot. Nu, tad viens garšai jau būs vienkārši ļoti grandios trumps, ko mēs esam izspēlējuši. Ir, mums būs divi jau zinām viesi, kas būs viens Latvijas Radio Big Bands, kas ir mums bija kurs, mums bija stīk kvartets ar bet Latvijas radio. Big Bands un Latvijas radio Big Bands mums nekad nav bijis, un tas ir kaut kāds jauns skanējums, ko mēs saviem klausītājiem dāvināsim arēnā. Tas nebijis ar, kā arī sadarbībā grupa Trijāns Paras, mums ir kopīga dziesma ierakstīta, un to mēs atskaņosim ar Agnesi Rakovsku, arī Stars. Un mums paliek vēl viena trumpa kārta, ko mēs neizspēlēsim, kas paliek tā intri, ko mēs tā kā līdz galam nesabojāsim pārsteiguma momentu, būs arī trešais koncertu viesis. Lai ir iemesls atnākt. Jā, lai ir iemesls atnākt. Apsies, kas tad ir tas trīs, tas trīnieks. Bet jūs mēs vairāk tādu pazīstam kopumā kā akustiskus muzicētājus. Nu, man šķiet, tas kopējais... Nu, šeit televīzijā, jā. Jā, jā. Bet nu, tāds liels formāts ar arēnu turklāt, tas būs tāds jūsējies varbūt? Kā saka, pavilksities un pēc tam tikai liela koncerta turpmāk. Nu, zin kā, skatīsimies, kā būs. To jau laiks rādīs. Nu, es nepiekrīstu, ka mēs esam tikai akustiski. Nu, ne tikai, jā. Ne tikai, jā, bet, nu... Pēc iedabas. Nu, kā, jā, nu, skaties, Miki Hakkinens ir nekļūdos, viņš ļoti labi startē pirmā formulā, un viņš vienrīd aizgāja uz pasaules rallī čempionātu, un divas dažādas braukšanas disciplīnas, un savā ziņā abās viņš bija ģeniāls. Un tad gribas domāt, kā Miki Hakkinens. Kā Miki Hakkinens. Tā, nu, kurš ir pateikt, kad redzēs, pamēģināsim, tad jau zinās, kā ir. Par ko ne? Septembra sākumā iznāca jūsu trešais albums ar lakonisko nosaukumu 3. Kā jūtat, kā ir iedzīvojies, kā aizgājis tautās? Redz, ļoti labi, mēs tikai 3 tagad faktiski koncertējam kopā. Nu, trešais cilvēks arī jāiesaist līdz ar to, ja pa 3 runājam, tad... Jā, Undīne, lūdzu. Undīne, kaut ko lūdzu pastāst. Nu, principā, mēs ļoti gaidījām šī albuma iznākšanu, un arī koncerts, kas būs sestdien, ir šī albuma tā kā noskaņās. Un es domāju, ka mums ir ļoti grūti droši vien tā ārpus mūsu subjektīvā spriest, jo mēs esam pilnīgi iekšā šajā mūzikā. Bet, nu, cik saņemam atsauksmes, tad arī šis jau iet tomēr tautās un sirdīs cilvēku un atskaņotājos. Es tieši domāju par atsauksmēm, tagad jau tie visi digitālās platformas, tas ļauj grūtāk CD ripulīšu un var uz skaitu paņemt. Jā. Bet, ja ir iTunes, Deezer, kas tur vēl tur uz Spotify. Klikšķi. Jā, pēc klikšķiem var samērīt. Var jau mērīt, jā. Bet mīlestību neizmērīs klikšķos. Tas ir tas stāsts, jā. Nu, iespējams, tad gatavojoties šim mīlestības, negribētu teikt kulminācijai, bet vienai no tādiem skaistiem notikumiem, kas būs sestdien, varbūt kādu mazu garšas elementu tad arī šajā rītā. Kādu mazu? Akustisku, ne? Jā, akustisku, jā. Cik mūžiem vēl ir jāpaiet, līdz tiksimies.
es gaidīšu to brīdi. Cik reižu vēl mēs kritīsim, lai attaptos. Cik vajadzēs, es piecelšos tev līdzi. Nav par vēlu mums satikties, pusceļās ar diviem sākumiem un vienām beigām. Tur, kur nav par vēlu mums nekad. Cik reižu vēl mēs šķirsimies, lai satiktos. Vajadzēs, es nekliešu par spīdu. Cik mūžus vēl man jābūt te, līdz nāksi tu. Cik vajadzēs, es gaidīšu. Pusceļās ar diviem sākumiem un vienām beigām. Tur, kur nav par vēlu mums nekad. Nav par vēlu mums satikties. Pusceļās ar diviem sākumiem un vienām beigām. Es saprotu, ka te ir iekodēts vēl tāds mesiģis, nav pa vēlu, vēl izlemt ar jums satikties. Tieši tā, 20. oktobrs Arēna Rīga, biļetes vēl ir palikuši drusciņi, tā kā tiekamies. Piepildīsiet Arēna Jēziņa, tad nākam pirmdien aicināsim jūs, lai jūs pastāstītu par to, kā gāja. Sarunāsim.